Re, viss ēters ir te! Valdība plāno jaunajā apkures sezonā daļēji sekt apkures sadārdzinājumu visām mājsaimniecībām. Ne tikai iedzīvotājiem, kuri dzīvo mājokļos ar centralizēto apkuri, bet arī tiem, kas savu dzīvesvietu apkurina ar malku, granulām, gāzi, šķēldu un arī siltumsūkņiem. Par to koalīcijas sēdē vienojušās pie varas esošās partijas, kas kopumā dažādiem atbalsta pasākumiem plāno novirzīt 342 miljonus eiro. Atbalsta pasākumi inflācijas kompensēšanai iedalāmi divās grupās. Pirmajā paredzēts papildu atbalsts iedzīvotājiem ar zemākiem ienākumiem, toskait agrāka pensija, indeksācija un mājokļa pabalsta palielināšana. Savukārt apkures sadārdzinājumu plānots daļai kompensēt visiem Latvijas iedzīvotājiem, proti šis atbalsts nebūs mērķēts uz kādu konkrētu iedzīvotāju grupu. Ir jāuzsver tomēr viens, ka visticamāk no valsts puses visu sadārdzinājumu nebūs iespējams sekt, tas, es domāju, ir skaidrs. Un visticamāk cilvēkiem tāpat ir jārēķinās, kad rēķinos būs pieaugums un varbūt laicīgi jau arī vienam otram ir jādomā arī varbūt savus paradumus jāmaina attiecībā gan uz elektroenerģijas patēriņu vai gāzes patēriņu. Vislielāko summu 150 miljonus eiro plānots novirzīt centrāla apkuras sadārdzinājumu kompensēšanai, bet 35 miljoni iecerēti pieaugošās gāzes apkuras maksas daļējai kompensēšanai. Atbalsts plānots arī tiem, kuri savus mājokļus apkurina ar malku, granulām, šķēldu vai arī izmanto siltumsūkņus. Kā jau minēts iepriekš, valsts kompensēs daļu no apkuras sadārdzinājuma, piemēram, ja centralizētās apkuras maksa pārsniegs 68 eiro par megavatstundu, valsts seks 50% no sadārdzinājuma. Tiesa ir plānot arī augšējā robeža, kuru pārsniedzot atbalsts par attiecīgo daļu nepienāksies.